kurš tas modējums. Zini, kas tas ir mobilais internets, ja? Jā. Līdz dzirdēt. Jā, varbūt, zini, tas izpausās ļoti aizdomīgs, tad liks ogas par brīdu, bet tā tiešām ir. Mums vienkārši tāpēc, ka tas tā ir jauna feature, un viņi grib, lai vienkārši cilvēki viņas pamēģina un lieto. Mums ir vienkārši noteikti skaits, kas mums jāaizdala. Vienīgais, ko es varu palūkt, ir aizpildīt anketu. Šitā tas ir. Cik tas mums maksā? Kam tas ir izdevīgi? Tas ir reklāsts. Es zinu, savu mūžu neesredzēju šitā, ka kas nāk. Es arī, bet ne, goda vārds bez mūdēšanas rekurīja numurs ar kredītu. Sākumu vienkārši. Un pats mūdēšanas. Cik tas man maksā? Ne, cik rekušanas, ja tu gribi, es tam varu papildināt vienkārši lietot. Ok, labi, es gribu, jā. Es arī gribu. Nu, reku kolsāli. Tā, reku vienkārši. Šito te nāk, vienkārši vienkārši aizpildīt. Un varēs mērīgi lietot. Nu, skatieties. Atradīsim. Rekord ņemt. Kas tas ir?